Atvaino Armandu, ka šobrīd neesmu studijā, vienkārši atbraucu uz Siguldu, teiksim tā, palīdzēt ledus meistariem sagatavot ledu mūsu kamaniņu braucējiem. Ko? Labrīt, Jāni. Labrīt. Man ir pirmais jautājums. Kāpēc tik agri? Mēs sākam 3 stundas pirms pirmā treniņa. Ir viena problēma šodien. Mača dienā, ja ir ārā kaut kāda plus 5 lietus vējš, tad nevaram atrēt vienkārši visu trasu, visu žalozijas vaļā. Jo tas vējš baigi kausē mums lēd un visu trasu tek. Un tas apgrotina skatītājiem redzamību un televīzijai. Tā, tad būs tavu mincīšu. Mhm. Paši ir kāp. Nē. Iekāpju. Moksers. O! Šis ir tas aparāts. Kā viņi sauc pareizi? Evel. Tā ir vienkārši klasiska evelīte. Diezgan vienkārši asmens. Sarobots nedaudz, lai sniegam vieglāk ir, kur iznākt ārā. Aha. Un tāds pēc iespējas asāks. Un šito arī jūs paši taisat, vai tas ir? Jā. Un šitā ir vienīgā trasa arī, uz kuru, kurai starts ir tik augsts. Kur jābrauc liftu uz startu. Viena lieta es sapratu to, ka šitas ir tik ļoti specifiski, ka pat pašam jātaisa ir instrumenti, lai šo sataisītu. Jā. Es pieļauju domu, ka arī tu šito nevar īsti nekur tā baigi iemācīties. Kā vispār par kļūt par ledus meistaru? Tā nu ņem Evelam mācies kaut kādi, ka es atnācu strādāt. Es sāku slaucīt. Un tagad mēs ejam lejā lēnām, jā? Jā. Es sāku ar slaucīšanu, trases uzkopšanu. Un tad, ja tev ir vēlme, tu vari izteikt savu vēlmu, ka tu gribi ēvelēt, un tad tev pieliks pie kāda ledus meistara un var pamācīties. Bišķi apsnidzis? Bišķi. Vai tas sniedz ārā? Bišķi sniedz. Zini, pasauties šito virāžiņu, jā? Tā to sauc pareizi. Diezgan baismīgi liekas. Austīgs sniedz neliek, jo tad tev ir jāklausās skaļīgos un rācijā, lai tu nepalikt trasē vienkārši, un lai tev kamani nenotriek. Es teiktu, viena no sarežģītākajām pasaulē krāsas. Jo jaunie sportisti, kas atbrauc, kritieni ir nenormāli daudz, nenormāli. Lāzerītis, kas... Tas ir reāls lāzeris, tas caurums. Jā. Es domāju, kas tie pat soķiem tādi? Nē. Viņi... Tas ir īsts lāzeris, un viņš ir iezīmēts, lai cilvēki, nu tie paši braucēji arī reāli zina. Jā, lai viņš redz vienkārši starta zonu, kur viņam sāk ņemt laiku. Viss. Bet tas ir tikai sacensībām, treniņos. Jā. Protams, visi jau zina, kur ņem. Jā. Bet tas arī vairāk ir televīzijai skatītājiem, viņiem ir interesantāk, ka tā trasa ir sazīmēta. Arī Džeki tagad ies uz leju, viņi 10. Virāžā zīmēs tādas kubikas uz virāžas, kas ir tā kā ideālā trajektorija kamenē, kas ir, lai skatītājs pa televīziju redzētu, piemēram, viņš izbrauc starp kubikiem, viņš labi izbrauc virāžu, viņš izbrauc zem vai virs kubika, tā tad nepareizi izbrauc. Trasē 30 gadi ir vairāk. Protams, jaunās trases, ko būvē, tur taču ir nu, viss jauns kompresori, amoniaks, freons, jā, ir trases, kas freoni iet, mums ir amoniaks. Virāžas novecojušāks varbūt, zin kā tās caurules arī noteikti drusciņi ir aizsērējuši, neplūst viņš tik labi cauri, kā noteikti tikko uzbūvētā trasē.